Labdien! Šodien mūsu nodarbības tēma ir formu veidošana datubāzes vadības sistēmā Microsoft Access 2003. Protams, lai uzsāktu darbu ar formu, atkal atvērsim jau eksistējušo datubāzi un pārslēgsimies uz trešo sadaļu – sadaļu Forms. Sadaļā Forms ir divas iespējamās darbības – izveidot jaunu formu dizaina režīmā vai arī izmantot veņa vizādu palīdzību. Mēs šajā gadījumā izmantosim vedni. Es formu veidošanā ieteiktu sākumā izmantot noteikti vedni, jo ar veņa palīdzību ir iespēja ātri izveidot formas tādas, kādas tās ir nepieciešamas, nevis pielietojot dažādus rīkus, diezgan daudz laika tērēt formu veidošanai. Bet, protams, pieļaujams ir arī pirmais režīms. Veicu dubulu klikšķi uz otrās izvēles un veidošu šajā gadījumā formu. Pirmajā solī man tiek jautāts, kādu tabulu vai vaicājumu es vēlos izmantot, lai izveidotu formu. Es izmantošu šo pašu pirmo tabulu pilsētas. Un tad, kad es esmu izvēlējies vaicājumu vai tabulu, man tiek piedāvāti lauki, kuri šajā tabulā atrodas, un es viņus varu pa vienam pievienot vai arī uzreiz visus pārcelt uz topošo formu. Pāreju uz nākamo soli, kurā man tiek jautāts, kādā veidā es vēlos izkārtot šo eksistējošo tabulu. Es šajā gadījumā izmantošu kolonveida formu. Parasti tādas populārākās ir tieši pirmās divas, bet ja ir nepieciešams sarežģītāki gadījumi vai kaut kāds cits specifisks gadījums, tad varbūt pat arī pivot chart vai jebkurš cits iespējamais izmantošanas gadījums. Pārslēdzos uz nākamo soli, kurā man tiek jautāts, kādu no gataviem šabloniem es vēlos izmantot. Šabloni šajā gadījumā ir diezgan dažādi, es izmantošu šo te standarta šablonu un pāriešu uz nākamo soli. Pēdējā solī es varu saglabāt formu ar konkrētu nosaukumu un, ja ir izvēlēts Open the form to view or enter information, tad tas nozīmē, ka es šo te formu atvēršu jau apskats un datu aizpildīšanas režīmā, vai arī es varu izvēlēties vēl modificēt šo te formu. Pagaidām es atvēršu apskats režīmu. Noklikšķinu finish un šajā gadījumā tiek demonstrēta konkrētā forma, kurai ir savs loks, savs pogas, savas specifiskās pogas un dati, kādi tajā ir redzami. Pēc būtības forma ir tā pati tabula, tikai atšķirība ir tāda, ka šajā gadījumā es neredzu uzreiz visus datus, bet gan konkrēto ierakstu. Ja es vēlos pārvietoties uz nākamajiem ierakstiem, tad ar bultiņu palīdzību es varu pārvietoties uz priekšu uz atpakaļu, varu ievadīt konkrēto ierakstu pēc kārtas, kuru es gribu, nospiežot Enter, es aizēju šo ierakstu, varu pārvietoties uz pašu pirmo vai uz pašu pēdējo ierakstu. Ja ir jāveic kādas izmaiņas, arī to es šeit varu izdarīt, piemēram, es šo te nosaukumu renda samazināšu uz rend un pārslēgšos uz pirmo sadaļu tables un vēlreiz atvēršu pilsētas tabulu, apskatīšos, vai ir veiktas esošās izmaiņas. Jā, tik tiešām renda jau ir samazināta uz nosaukumu rend. Lūk, šajā gadījumā ir skaidra pašu šo formu veidošana un priekšrocības vai arī iespējams trūkumi. Kādas ir šīs te priekšrocības? Parasti cilvēks, ja parastais lietotājs, kurš lieto šo datubāzi, ar datubāzes veidošanu īsti nav saistīts. Citiem vārdiem sakot, tradicionāli ir pieņemts, ka datubāzēm ir vismaz divi līmeņi, tie būtu datubāzes administrātori, kuri veido šo datubāzi, un datubāzes lietotāji, jeb tie, kuri šo datubāzi aizpild, meklē informāciju, kāda ir nepieciešama analizēt datus.
pamatā izmantojot tos rīkus, kurus datu bāzes administrators ir izveidojis. Lūk, šajā gadījumā, ja mēs vēlētos apmācīt cilvēku šo te datu bāzi izmantot, tad mēs nemācītu ne sadaļu tables, ne sadaļu queries, bet tikai un vienīgi sadaļu forms un arī iespējams nākamo sadaļu reports, kuru mēs vēl aplūkosim. Kāds būtu ieguvums? Ieguvums šajā gadījumā ir tāds, ka cilvēks, kurš šo datu bāzi neadministrē, viņam nav nepieciešams izprast visas datu bāzes uzbūvi, kādas ir šīs īpašības katrā laukā un tam līdzīgi, gluži vienkārši ļaut viņam darīt tikai un vienīgi to, kas ir viņa pienākumos. Piemēram, tikai un vienīgi pievienot jaunas pilsētas, rediģēt pilsētu nosaukumus, ja ir ieviesies kāda kļūda un arī cita veida darbības. Bet, protams, lai to izdarītu, ir nepieciešamas arī iespējams šīs te formas rediģēt un izveidot tādas, lai šis lietotājs nespētu neko ļaunu izdarīt pašai datu bāzei. Aizvērš šo datu bāzes formu ciet un atvērš to rediģēšanas režīmā ar dizaina pogas palīdzību. Šajā gadījumā konkrētā forma ir atvērta rediģēšanas režīmā. Rediģēšanas režīmā ir redzams, ka ir lineāls, formai ir headers jeb galvene, galvenā daļa un attiecīgi footers jeb kājene. Ja es šo te formu palielināšu ar loga palīdzību, kā arī, ja es šo kājeni nobīdīšu uz leju un pārslēgšos uz apskates režīmu, tādā gadījumā es iegūstu jau lielāku izmēru šai te formai un esmu panācis jau savādāk tās izskatu. Ir dažādi instrumenti, ar kuru palīdzību mēs varam veidot kādu no papildinājumiem konkrētai formai. Turklāt, katrai formas daļai ir savas papildus īpašības. Lai šīs te īpašības apskatītu, es parasti izmantoju peles labo klikšķi un izsaucu properties, bet ir iespēja klikšķināt arī uz properties loga. Šajā gadījumā ja es uzklikšķinu uz kādu no eksistējošiem laukiem, tiek demonstrēti konkrētā lauka īpašības. Noformējums, dati, informācija par to, no kurienes tiek ņemti šie dati, dažādi uzdevumi, kas ir jāveic, citas vērtības un visas vērtības uzskaitītas vienu vietu. Turklāt, atkarībā no tā, kur es klikšķinu, šajā gadījumā, piemēram, ja es uzklikšķinu uz šī te fona, tādā gadījumā es varu redzēt arī konkrētās formas īpašības. Ir iespēja arī pašam pārslēgties šeit augšējā sadaļā no detaļām uz formu, tātad uz visas formas īpašībām, uz attiecīgi kājenes, galvenes un uz katra atsevišķā lauka īpašībām. Līdz ar to ir dažādi iespējami risinājumi, kādā veidā mēs pārslēdzamies uz konkrēto situāciju un labojam konkrētos parametrus. Tā piemēram, ja šajā formā pelēkais tonis, kas ir fonā, nav pietiekami simpātisks un ir vēlme izmantot kādu citu no krāsām, tādā gadījumā šeit šajā sadaļā ir jāatrod krāsa un šo te krāsu ir iespējams arī nomainīt. Tāpat ir iespēja mainīt daudzus un dažādus citas īpašības. Piemēram, šajā gadījumā pārslēgsimies uz apskati un apskatīsim sekojošas izmaiņas. Tas, ko es šeit šajā gadījumā redzu, ir šo uzrakstu pilsētas. Turklāt izrādās, ka šeit šajā gadījumā pilsētas ir bez garumzīmes. Protams, formu pilsētas vajadzētu saglabāt bez garumzīmes, bet pašu šo formā esošo nosaukumu būtu nepieciešams pārveidot latviešu valodā. Tādēļ es sadaļā caption
virsraksts. Nomainīšu šo nosaukumu uz pilsētas ar latviešu valodas, pēc latviešu valodas pareizrakstības. Pārslēdzos uz apskati un šajā gadījumā es redzu, ka tik tiešām laukā ir izmainījies šis te, logā ir izmainījies šis te loga nosaukums, jeb pilsētas ir jau pareizi šajā gadījumā ierakstīts. Līdzīgi es varu rīkoties arī ar visām pārējām darbībām, kādas šeit ir uzskaitītas. Tās īpašības, kuras bieži vien tiek izmantotas, lai šo formu mainītu, ir varētu būt sekojošas. Piemēram, šo sadaļu sauc par Navigation, atvienojas Record Selector, un šo te Record Selector var atslēgt, jo dažreiz tā demonstrēšana absolūti nav nepieciešama, tas tikai vienīgi traucē. Lūk, šajā gadījumā šo Record Selector es arī atslēdzu. Apakšējo sadaļu sauc par Navigation Buttons, un arī tās ir iespējams atslēgt. Attiecīgi, ar Yes, No palīdzību es varu atslēgt atsevišķas loga daļas. Protams, ir jādomā no šo te formu izmantošanas viedokļa, ko tieši būtu nepieciešams atslēgt un ko nebūtu nepieciešams atslēgt. Šajā gadījumā, ja es esmu atslēdzis šo apakšējo sadaļu, es vairs nevaru pārslēgties uz nākamajiem ierakstiem. Un tādā gadījumā tas būtu diezgan muļķīgi. Ir iespēja dalīt vai nedalīt šo formu ar līnijas palīdzību. Lūk, šajā gadījumā līnija ir pazudusi, vai arī vēlreiz ieslēgšu šo līniju, kas nodala apakšējo daļu no pašas formas. Un līdzīgi var arī pārējās sadaļas mainīt. Ir iespēja mainīt arī logā pogas, minimums, maksimums. Piemēram, ir iespēja abas pogas atslēgt. Tādā gadījumā jau forma izskatīsies šāda ar vienu pogu, ar pogu close, kuru starp citu arī ir iespēja atslēgt. Jāatzīst gan, ka poga nepazūd, bet ir neaktīva. Ir iespēja mainīt arī loga īpašības, tas var būt maināms, var arī nebūt maināms. Ir formas konkrētais izmērs, iespēja mainīt šo te izmēru, un ir dažādi vēl citi papildus parametri, tai skaitā iespēja mainīt fonā eksistējošo attēlu, ievietot un attiecīgi to rediģēt. Ir iespēja formu panākt nepārvietojamu. Tādā gadījumā šo te formu, pārvietojot tradicionālais augšējās virsrakstu joslas, es nevaru pārvietot uz citu pusi. Jebkurai formai atkal pirms tās veidošanas, rediģēšanas būtu nepieciešams apsvērt, kādas sadaļas ir nepieciešamas, kādas sadaļas nav nepieciešamas, kā šajā gadījumā šai formai būtu jāizskatās. Ja ir nepieciešams rediģēt kādu atsevišķu tikai un vienīgi šo lauku, vai, piemēram, fonu lauku, tādā gadījumā ir jāieklikšķina tieši tur, kur vēlamies, vai arī izvēloties ar šo te izvēliņu palīdzību, tieši atveram to, kas mums ir nepieciešams. Piemēram, es gribētu nomainīt šo pelēko fonu, kas ir samērā vienmuļš. Es uzklikšķinu uz šī te fonu, kurus vēlos mainīt, un Back Color sadaļā izvēlos šo pogu ar trim punktiņiem, un varu iegūt jebkuru krāsu no esošajām pamatkrāsām vai arī ģenerēt kādu citu krāsu, kura man šajā gadījumā ir nepieciešama. Lūk, šajā gadījumā es izveidoju šādu formu un formas krāsu un pārslēgšos uz apskati, lai redzētu, kāds ir mans gala rezultāts. Lūk, šajā gadījumā es esmu izveidojis šādu te formu, kura jau ir citā krāsā. Līdzīgi es varētu arī šos te laukus mainīt, rediģēt, attiecīgi mainot to
krāsas un viss, kas ir nepieciešams, piemēram, fontus, fontu stilus, attēlošanu, ja ir nepieciešams, protams, arī iekrāsojumu, šajā gadījumā tas ir melns, lūk, fonts, fonta izmērs, ja šis te astotais izmērs jūs prāti pārāk maz, tad ir iespēja izmantot, protams, lielāku. Ja šajā gadījumā lauks ir kļūst pārāk liels, ja pārāk maz un tekstu nevar demonstrēt, tādā gadījumā šo te konkrēto lauku var arī palielināt, attiecīgi saspiest, aiz šī esošā četrstūra var pārvietot konkrēto lauku, vai arī tā kā abi lauki ir savā starpā saistīti, tad ir iespēja abus divus laukus arī vienlaicīgi pārvietot, ja tas ir nepieciešams. Šajā gadījumā es pārvietoju katru lauku atsevišķi. Ja kāds lauks vairs nav nepieciešams, piemēram, šo te ID lauku es nevēlos demonstrēt, tad ar delete pogas palīdzību vai arī jebkuriem citiem iespējamiem līdzekļiem es šos te laukus varu dzēst. Lūk, šajā gadījumā es novietošu šo uzrakstu augstāk. Ja ir nepieciešams rediģēt, piemēram, kādu garumzīmu jāpievieno vai jānoņem, tad gadījumā arī to šeit var veikt. Mans gala rezultāts ir šāds – forma, kurā apakšā ir uzraksts pilsēta, savukārt augšā ir šī te konkrētā pilsēta. Šajā gadījumā jūs redzat, ka Daugavpils ir garāka nekā vieta šajā formas laukā un vārds tiek sadalīts. Tas nebūtu pieļaujams, tādēļ es šo uzrakstu, šo lauku paplašināšu, lai uzraksts šajā gadījumā ietilptu formā. Arī katram šim laukam ir savas papildus īpašības, piemēram, sadaļā data ir redzams, no kurienes informācija tiek ņemta. Informācija tiek ņemta no pilsētas attiecīgi un ir vēl papildus nosacījumi, kurus mēs varam šajā gadījumā ieslēgt vai arī atslēgt. Turklāt, protams, visa veida noformēšana, tai skaitā visas darbības iepriekš, kuras es jau esmu demonstrējis ar fontu, noformēšanu, rediģēšanu un jebkādiem citiem pamat parametriem. Šādā veidā ir iespēja veidot formas un rezultātā es saglabāšu šo te formu un ar formu palīdzību pēc tam lietotājs varēs darboties daudz ātrāk, veiksmīgāk, viņam nebūs nepieciešams aplūkot konkrēto tabulu un veikt kaut kādas rediģēšanas darbu šajā tabulā, bet gan viņš varēs tikai vienīgi darboties šajā sadaļā formas un konkrēti šo te formu pilsētas palīdzību var pievienot jaunas pilsētas, rediģēt eksistējošas un šos te datus šajā gadījumā arī iegūt. Es šajā gadījumā esmu atslēdzis formas aizslēgšanu un tādēļ es vēlreiz pārslēgšos uz esošo formu un izdarīšu tā, lai esošai formai būtu iespējams to aizvērt, jo pretējā gadījumā sanāca tā, ka es izveidoju formu, kuru vairs nav iespējams aiztaisīt, ja tā vienreiz ir atvērta. Protams, ja es aizvērtu visu pašu programmu ciet, tad arī šī te forma tiktu aizvērta ciet. Līdzīgi es varētu rīkoties arī turpmāk, ja es vēlos izveidot kādu jaunu formu, tad ar veģņa palīdzību es varu izveidot formu, kas balstās jau uz citiem datiem, piemēram, uz skolām, un pārvietošu visus šos te laukus, pāriešu uz nākamo soli, atkal varu izvēlēties jebkuru no eksistējošajiem izkārtojumu veidiem, atkal var izvēlēties jebkuru šo dizainu, pāriešu uz nākamo soli, kurā man ir jāsaglabā forma, un klikšķinot finish, iegūst lūk šādu rezultātu, kur tiek demonstrēts, kāda skola šeit ir konkrētajā ierakstā,
un kāda ir skolas adrese, identifikācijas numurs un pilsētas identifikācijas numurs. Aizvēršu šo formu ciet.